brīvdienu ceļvedis. Šogad paliek 20 gadu, kopš es sāku nodarboties ar homeopātiju. Un man pieredze ir tāda, ka 20 gadu laikā manā praksē ir piedzimuši jau 64 bērni pie diagnozes, kad jums mamiņa ir noteikti jātais aborts, varbūt jums bērns ir jānogalina, jo jums ir dzemdes vēzis. Vai arī situācijā, kad, mīļo mamiņa, jums bērni nekad nevar būt. Un tāpēc ir vienīgā iespēja mākslīga apaugļošana. Sievietes manā praksē griežās, kad ir veikts 4, 6 un pat vienai pacientei 8 reizes mākslīga apaugļošana. Bet katrā ziņā es gribētu sievietes aicināt nepielaist kļūdas jau sākumā, jo lielākā problēma, ko šobrīd arī būtībā ginekologi veicina, jau jaunām meitenēm, ja ir pumas uz sejas hormonu tabletes, negribat bērnu hormonu tabletes. Es gribētu aicināt jaunas un vecas cilvēks vispirms padomāt, kā saglabāt veselību un kā domāt labas domas. Un labākās zāles jau ir labs vārds, svaigs gaiss un ūdens. Tie bija pirmie, kas ārstē, nevis tabletes. Tikko manās rokās nonāca grāmata blakus parādība nāve. Un tādi šermuļi pāriet pār kauliem, domājot, cik ārpārtīgi daudz arī bērni tiek zaļot. Ja slimības nav, mēs viņus izdomājam, lai būtu ko ārstēt. Es esmu priecīga par katru sievieti, ko man izdodās glābt. Bet es arī gribu aicināt padomāt, vai ir šī tablete vajadzīga. Un kā mēs varam saglabāt savu veselību, nevis domāt, kā tikt vaļā no slimībām.